Re, viss ēters ir te! Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu visticamāk no amata atbrīvos nevis ar īpašu balsojumu, bet gan kopā ar visu pārējo vēlēšanu komisiju. Pat labam Saeimā tiek vērtēts plāns, kas paredz, ka parlamenta frakcijas izvirzītu un ievēlētu pilnībā jaunu vēlēšanu komisijas sastāvu. Bērziņu atbrīvot no amata šodien Saeima lūdza korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas knapsācis kriminālu procesu par krāpšanu lielā apmērā dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu, dienesta dokumentu viltošanu. Aizdomēna krīt pār Centrālo vēlēšanu komisiju un tās vadītāja Bērziņu kopumā 10 personām. Atbilstīgi likumam, 6 mēnešu laikā pēc Saeimas vēlēšanām jāievēlē jauns Centrālās vēlēšanu komisijas sastāvs. Un Saeimas frakcija vadītāja pārunājuši radušo situāciju un drīzumā varētu lemt par visas komisijas, ne tikai Bērziņas nomaiņu, kuras līdzinējā darbībā esot grūti saskatīt apzināt ļaunprātību. Šobrīd šis jautājums ir dienas kārtībā. Mēs sākam diskusijas arī ar citu frakciju kolēģiem. Un es ceru, ka jau saprātīgā termiņā mēs nonāksim pie kopīga viedokļa, pie kopīga risinājuma. Vai tas ir kopā, vai tas ir atsevišķi, vai tas ir pagaidu risinājums. Mēs skatāmies, lai šis process noritētu juridiski korekti un bez kādas liekas aizķeršanās. CVK priekšsēdētāju un vēl 7 locekļus ievēlē Saeima.